ir tapis pirmais latviešu animācijas mūziklis. Filmu Pavasars Vārnuielā uzņēmis režisors un mākslinieks Edmunds Jansons. Viņš pazīstams kā dokumentālās animācijas filmas Čīža acīm režisors. Šogad Edmunds Jansons saņēmis arī Jāņa Baltvilka balvu grāmatu mākslā par ilustrācijām Žaka Frīns grāmatais skolotājs Jāps var visu un Ineses Zanders dzejoļiem Brīnuma bēbīša gads. Ar Edmundu Jansonu un viņa komandu kinoteātri Rīga tikās Andrejs Valmārs. Animācijas mūziklis Pavasaris Vārnu ielā veidots pēc Jāņa Grīziņa grāmatas Vārnu ielas republika motīviem. Tas ir muzikāls stāsts par lietām, kas lielam puikam aktuāls – par pirmo mīlestību, godu, pašcieņu, piedošanu. Darbība risinās Rīgā, Grīziņkalnā. Vārnu ielas republikāņu mūžīgie naidnieki bija lielās čūskas cilts indiāņi no jaunā īres namā. Ar savu vadoni, viltīgo virsaiti, Ērika ganāpi priekšgalā. Mēs it kā apzināti uzreiz mēģinājām tā kā izvairīties no tā dokumentāli precīzām detaļām, nu, tur teiksim, konkrētais gads un konkrētais tramvaja modelis vai elektroinstalācija. Mēs tā kā to ignorējām, mēģinājām radīt tādu vienkārši pilsētas Rīgas tā kā ielas sajūtu, pagalmu sajūtu, nepiesienot pie kādam konkrētam laikam. Cekot, tas bija kaut kad sen. Pirmās latviešu muzikālās animācijas filmas scenārija un dziesmu tekstu autore Inga Ābele, komponisti Ingus Baušinieks un Edgars Šubrovskis. Šis ir tāds ļoti interesants projekts. Viņš saucās mums Zigomārs un Bronikūrs, kas ir tā laika komiksu un, nu, vai to mazo burtnīciņu un filmu varoņu un grupā spēlē cilvēki no vairākiem ansambļiem, respektīvi es kā no Hospitāļielas, un ir otrs Edgars, kas grupā Gaujarts spēlē, un ir Saņuks no grupas Kuchenbīt, kas mums trombonu spēlē, un mēs vēl meiteni Oksanu atradām, kas mums ir iedziedājis vairākas dziesmas un spēlē arī zāģi ierakstāt. Filmu sāks izrādīt kinoteātrie Rīga no 6. oktobra. Kinolenta Pavasaris Vārnu ielā iekļauta Nacionālā filmu festivāla Lielais Kristaps konkursa programmā. Kinodarbs izvirzīts šai balvai 5 kategorijās. Visvairāk nominēts no visām filmām, dokumentālās un aktieru filmas ieskaitot. Ļoti skaists ir arī šai filmai vizuālais tēls. Es esmu pilnīgā sajūsmā par to, ka, nu, it kā par to latviešu animāciju ir tāds pierasts, apmēram, tas vizuālais priekšstats. Tad pirmais bija, piemēram, Kārlis Vītols, kas kaut ko pilnīgi revolucionāri izdarīja. Un šeit arī tā bilde ir tomēr, nu, ļoti kaut kāda atšķirīga. Andrejs Valmārs, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.